Re, viss ēters ir te! Mēneša sākumā Saldus Novada Druvas vidusskola saņēma priecīgu ziņu. Tās audzēknis Elvis Groskops kļuvis par labāko jauno tulkotāju no Latvijas Eiropas komisijas rīkotajā konkursā. Un šī ir jau ceturtā reize pēc kārtas, kad konkursā uzvar kāds skolēns no Druvas vidusskolas un skolā viesojās mūsu Skrundas televīzijas kolēģi. Interel pass, kas arī bija, man liekas, viena viltīga lieta. Angļu valodas skolotāja ar skolnieku Elvi Groskopu pārunā tulkoto tekstu, kurš kļūs par labāko no Latvijas. Eiropas komisijas tulkošanas ģenerāla direktorāta rīkotajā jauno tulkotāju konkursā Juvenis Translatoris. Tajā piedalās 17-gadīgi jaunieši no visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Pats konkurss vienlaicīgi visās valstīs notika pērn novembrī, bet rezultāti uzzināti februāra sākumā. Jāteic, ka katrs skolēns var izvēlēties tulkot no ikvienas oficiālās Eiropas Savienības valodas, jebkurā citā Eiropas Savienības oficiālajā valodā. Elvis bija izvēlējies tulkot no angļu uz latviešu valodu. Viņš konkurēja ar skolēniem no Ķegumu, Valkas, Saldus un četrām Rīgas skolām. Konkursa tēma šai reizē bija Eiropas kultūras mantojuma gads. Bija ļoti interesants teksts, bet tāds ir katru gadu. Tekstā ir daudz viltīgu vietu, kur ir nopietni jāpadomā, kā iztulkot. No katras skolas var piedalīties 5 skolēni. Tulkošanai bija atvēlētas 2 stundas, drīkstē izmantot vārdnīcu grāmatas formā. Turklāt rokrakstam bija jābūt skaidram, cenšoties pēc iespējas izvairīties no svītrojumiem un labojumiem. Elvis atzīst, ka angļu valoda padodas. To apgūst arī lasot un skatoties informāciju un filmas angļu valodā. Tomēr teksta tulkošana uzreiz nedavusies rokās. Dažādas siltības bija, nianses bija. Ļoti daudz jāstrādā tajās 2 stundās, lai visu paspētu uzrakstīt. Pat likās, ka tas teksts iztulkots nebija tik labi un likās, ka pietrūkst laiks. Konkursā no katras valsts var piedalīties tik daudz skolu, cik ir šīs valsts deputātu skaits Eiropas parlamentā. Tā kā Latvijā tam piesakās vairāk skolu, tad dalībnieces tika noteikts elektroniskā izlozē. Druvas vidusskola konkursam piesakoties jau kādu 7. Reizi. Liels bijis viņu prieks, ka vairāk kārt iekļuvuši izlozēto skolu skaitā. Turklāt no jau 4. Reizi pēc kārtas Latvijas uzvarētājs ir meklējams tieši Druvas vidusskolā. Mēģina motivēt izmantot, teiksim, skaidrojošās vārdnīcas. Nepietiek tikai dažreiz iztulkot vārdu, ir jāsaprot, ir jāizlas definīcija, un tad var nonākt pie tā labākā tulkojuma un izpratnes, kas tas tāds ir. Balva katras valsts uzvarētājiem ir ceļojums kopā ar savu skolotājiem vecāku uz Briseli, kur notiks apbalvošanas ceremonija. Šādu konkursu Eiropas komisijas tulkošanas dienas rīkojot 12 gadus. Ieva Benefelda, Alans Peršovičs, Skrundas televīzija.